Mani sauc Juris Balduņčiks. Es strādāju Ventspils augstskolā kopš pirmās dienas. Un esmu mācījis ļoti daudzus priekšmetus. Nu, un šobrīd vairāk tie ir terminoloģijas jautājumi un rakstiskā tulkošana. Pirmajos gados mēs vairāk koncentrējāmies tieši uz mācīšanu, bet pakāpeniski mēs arī paši mācījāmies kopā ar studentiem. Un pēc kāda laika mēs arī sapratām, ka mēs varam virzīt tālāk arī ar savu jau pieredzi un ar zināšanām arī tulkošanas studijas, tulkojumu zināt. Manuprāt, ka augstskola nevar attīstīties tikai mācot, bet paralēli ir jānotiek arī zinātniskajam darbam. Un ja mēs gribam kādreiz iegūt kādu augstāku augstskolas līmeni, tad, protams, bez zinātnes tas vispār nav iespējams. Tulkošana, nu, pamazām kaut kā tieši 80. Gadu beigas un 90. Gadu sākums bija tas izšķirošais, kad šī visa neatkarības procesa sākās un šeit ienāca arī ārzemju uzņēmumi, sākās brīvāka tirzniecība, brīvāka vispār ekonomiskā dzīve un uzreiz radās ļoti daudz nepieciešamību tulkot. Nu, es visus nevaru atcerēties pirmos tos, bet nu, viens tāds, ka uzņēmums Laima man pasūtīja vairākus tulkojumus 90. Gadu pirmajā pusē. Un tie varbūt bija tādi nopietnāki, bet bija arī daudz citas firmas. Nu, man pašam kādreiz ir bijuši dažādi hobiji. Mani darbbiedri par to zina, ka tas ir bijis gan sports, gan mūzika, bet kaut kā pēdējos gados darbs ir kļuvis tik intensīvs, ka no hobijiem pamazām ir bijis jāatsakās. Tas, protams, ir žēl. Tur neko laikam nevar darīt. Un šobrīd patiešām dzīves lielākā daļa tiek veltīta zinātniskajam darbam. Gada beigās, protams, visi domā par aizgājušo gadu un par novēlējumiem. Es domāju, ka gads bija grūts, bet tomēr arī rezultāti ir. Rezultāti ir un tas ļoti priecē. Un jāsaka tā, ka es novēlu arī visiem tiem, visiem būtībā studentiem novēlu daudz panākumu, gan studijās, gan arī pirmajos mēģinājumos, jo profesionālajos mēģinājumos tulkot. Un tāpat arī saviem kolēģiem, bet ja tīpaši es gribētu novēlēt visu to labāko tiem studentiem, kas jau ir, var skaidri redzēt, ka viņi ir atraduši pareizo vietu, pareizo profesiju.